Bravo, insanam vajadzētu izskriet ārā, viņam HP ir. Davai, davai, go, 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 go! Brauci, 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 čil, čil, čil. Čau, ā, rekur priekšā! Rekur, ietegots, ietegots! Bļā! Kāpit ārā, piesat, mūsu mašīna apstājās. Jo, easy, what's happening, bro? Don't shoot, bro, I'm fucking friendly, bro! What the fuck, don't shoot! Ah, help me, help me! Too bad you're getting... You're getting counterated right now. Nah, you're not gonna get counterated, la la la. Fuck around and find out. Dude, look, you're leaving me! Saiskrit. Yeah? Tev grūti 5 kilometrus saiskrit. Yes. Lāčik, tev draugs aizmugrās, ne? Jā, es redzu. Tā mums. Viņiem jau lūk mašīnas. Viņiem iekšā vēl viena mašīna ir. Varbūt... We're coming for your ass. Es domāju, pa vidu kaut kur. Labi. Pārēj tur. Nebūs no šitā attālumā. O? Tā kā nebija. Viņam kaut kādu mazu, mazu damage arī tais. Man viņi nav vajadzīgi. Svarējuši. Uj, bļa, man iepisa. Zombijs, zombijs, zombijs! Nu, help me, nu, kas tas ir? Paga, man kaut kas uzbagojies, ir man viņš, bļa, bloku rāda. Nakļīs, sakot līdu. What the fuck, kas man notika, bļa? Ew! Ir jau arī. O? Ok, spēc sekundi. What? Nē, es esmu. Oh, mēs esam viņš. Jā, jā, jā. Es esmu plēju. Labi, es esmu plēju. Red, red, mani, vienam. I'm in. Ui, pull in. Ok, es esmu gudrīt. Rekordu. Es esmu plēju. Viņam ir lodas tiek šokā. Viņam ir kūj, ir vēl viņam. Jā, nemetas, nemetas, vēl. Viņam ir improvised explosive. Let them hit me. Okay, let's take the tire and put the bar so we don't get back. Wait, I can take some stuff. No worry, lots of grenades. I'm taking all the VSDs. Nu, ne mašīnā teltīt, es domāju. Ah, nezinu. Man liet pusē jāpaspēj, bro. Tikam, pusē jā. Ups, Roman. Roman.
Ты paskīšos. Nē, blēģ. Davai ar Dievu, veikas novēlēt veiksmi. Nu, brē, insānam vajadzēja izskriet ārā, viņam HP ir. Davai, davai, go, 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 go! Grotu, grotu, grotu. Čil, čil. Čau, ā, rekur priekšā! Rekur, ietegots, ietegots! Bļā! Kāpit ārā, piesit, mūsu mašīna apstājās. Es piesit, piesit! O, insāns dabūja. Mašīna ned, mašīna ned. Kur vēl viens bija? Tur viens tikai bija? Tur viens tikai bija, es redzēju ārā. Nē, vēl bija, vēl viens bija, vēl viens bija. Vien nopisot. Bet kuri vilcieni? Pumasek viens. Viņš te bija, es tikko redzēju pēdējo reizi, viņš kaut kur aizskrēja, bļa. Jā, pakreisi, aizskrēja. Lārčeks viens? Jā. Es tur neredzu nevienu. Viņš reiz gate. Ir down. Ir zaibīs. Kura? Puma divi, bļa. Puma divi, viņš tur iekšā, Lārčeks, uzmanīgi. Viņiem te gates kaut kāds vēl ir. Man nošāv! Kuri? Es nezinu. Redzu. Nu, re, kur ir, brāc. Ja kas pie manīm ir, jau magazīnis, kādā nu vajadzēs. Tā, kas tev tu labs? Manam četri. Reku! Esmu gadrīz dead. Es ietagoju. Es neredzu. Ah, o, tikai tagad redzu. Bļā. Jā, jo nomirst, tad nerādu. Es aiztaisu man durvis. Tas arī tas viss, kurš kempoja visu laiku. Jā, pamasi kelp, jā. Man nošā. Viņš man stiekšķi. Kā to neatpazīst, voices? Es jau visu laiku jauz uz līdzi ar pamasi, ka tā... Viss... Beidzi. Nu, nē, nu sabrāju. Hello, friendly, don't kill me, I'm friendly. Yo, easy, what's happening, bro? Don't shoot, bro, I'm fucking friendly, bro. What the fuck, don't shoot? Ah, help me. Vēl laikam nebūs. Kur viņš papisās? Tikko redzēja fujaku? Pīsdī čīsti. Labi, es tagad skrienu uz pēdējām minūtēm. Man nav ko zaudēt, es vajag meklēt līkas. Piesadzat mani, jo varat, bļā. Uz līdz viens. Bļāds! Izmet no servera, veči. Tā es esmu online. Jā, ir. Es skrien pie tevīm. Tik amo nav. Man nošā. Nopiet! Es redzu zombiju. Jā, cerīt. Vai, what a zombiju sāk? Smakaļ pie ledera, bļaģ. Atkā. Jā, man es uzspied divreiz F kaut kā. Un viņš čipā... Nē, es aiz balm. Es tur vienkārši taisnā varu ieskriet, jā? Man neviens nešā. Es nezinu, ja nekāds nekampā, es nezinu. Nice. Rekur līķis ir. Es viņu nošāvu. Jūs varat ietņēmu manu lūtu. Kaunā, rokzīs parādi. Es gan nenākšu apakļā. Jo tā. Citreiz būšu. Vai all? Baga man jānoskaidrā, vai gribu vēl runāt. Labi, relogojies tad. Es salikšu visu apakaļ džaketā, lai man banu neiedot. Jāpaskaties, cik players maš man nevajag, nemēs to darīt. Players... Paskaties! Tas no... What the fuck, bļo? Bro, mums ir apakaļ. You better not log, motherfucker. Ko viņi runā? You better not log, motherfucker. Shut up, you Chinese fucker, I'm gonna kill you! Viņi kaut ko mētā. Man liekas, mašu samīzēs. Mēs tevi izārdīsim, jēbli, tu dauni! Sorry, we are occupying this base, I'm sorry, guys. You're getting counterated right now! No, you're not gonna get counterated, la la la!
We're already counter-raiding you. No, you're not! I don't see you. What the fuck? Why don't you go find out? Fuck around and find out! Oj, es nopratu kaut kur. Es neredzu viņu. Es kaut kur varbūt izkrāju, varbūt ne. Duris atvērās, tas tu bija? Jā, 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 rā, izkrāju. Mēs nevaram gaidu sapratu. Mēs nevaram gaidu simt zvirināt. Tas nav mūsu. Viņš te pie āras ir. Slikti. Tu? Tu? Jā, tas bija, viņš aiztaisīja vārtus. Pars. Zēbis. Viņš aiztaisīja pilnībā vārtus. Es tīt atvēršu. Kas tur šaudās? Jū, tad šaudās daudzi. Augšā ir? Jā, es nošāvu Riko. Vek, viņš nokrita. Zēbis. O, tu redzi, kad viņš atvērs, ieskries, detonai to. Es vārtus atvēršu. Uj. Uj, uj, uj. Es atvēru? Es atvēru. Uj. Es nevaru aiztaisīt viņus. Es uzreiz kā... Tā es cietis izbagojos ārā. Iekšā un tad? Es nevaru no iekšas aiztaisīt. Ar? Nevaru. Man uzreiz bagojas cauri un es palieku ārā. Baļā, tas ir slikti. Tev vajag, lai ir ā. Pamēģi citur varbūt ir kaut kur. Labajā pusē ir jābūt šo, vai ne? Labajā pusē es tikai labo varu atvērt. Ā, labi, tad... Tad jā. Teammate, mums neviena nav, bļa, tikai lāči. Ā, bļa! Nāc iekšā. Jā, nopisē? Nāc iekšā, vienkārši. Jā, atstāj, ka tu vajag. Redzu viņu. Pīt. Nice. Dimitro, bļa. Ceļos gaisā. Pamačoj, pamačoj, pamačoj. Iekšā, kāds iekšā, kāds iekšā. Labajā? Es nezinu. Viņš teikt tur kaut kur paslēpās. Bļā, man nošā. Es varbūt, ja man sanāks tas. What the fuck, there is just fucking LR. Just fucking. I can't pick it up, no? Fuck it, yeah. It's fucking bugged, man. Es varētu skriet prom, puma varētu pabeidot, mēs varētu skriet prom. Davai, es... Man aizmugrēja čālis bija. O, viņam VSD, bļa. Ahu, jēcis. Es mēģinu skrieti? Mēģinu. Atos, kur viņi varētu būt. Skrien. Jā, prom no šajienas. Lāčik, davai, kustini bulkas. Jā, jā. Viss čēl. Kustini bulkas. Tagad, go, bez apstājas, bez apstājas. Mašīna vēl te ir. Apsveicu veči. Es redzu fujaku, divus. Kur? Tur, airfieldā iekšā. Nevajag mešā. Paga, man snaipers ir. Labi, ja viņš apstājas, pamēģināšu izšāt, ja nē, tad nē. Jā, es redzu. Ā, viņi iekšā. Laiks tur. Viņi iekšā mājā. Labi. Kaut ko. Okay, body, body. Lince, moši tu brauc ar lincēnu? Labi. Lincēnu, moši tu brauc ar lincēnu, vat? Nē, es zlīdam to teicu. Lincēnu, tu pie stūras? Pagaidi. Pa kreisi jābrauc? Kreisi, pa kreisi, jā. Mums bagažnieks vaļā. Neizskatīt lūdzu. Nu, tu brauc tu ātrāk. Brauc tu ātrāk. Nebrauc, bļu, nebrauc tā. Bļu, dzirdi! Tāpēc jūs mums ieburtējām. Lūks, mēs neburtējām nevienu. Nu, labiet, ka jūs mums jaunā iebrauc. Ko? Labiet, ka jūs jaunā iebrauc. Davai ātrāk. Tā ideja gribēja mums nošai. O, davai es tagad braukšu. Davai, nu brauc. Nu, nu tur arī ir motori. Bet tāpēc divas man kāds pofik. Sev. Nu, davai. Davai, stumdē, stūrēju, ne. Evo, jums sarkats engines no gadījumā? Ir sarkats. Un tā jums ir īpaši mašīna, neiet. Vienkārši stumjat, bļa. Ko palabi vajag? Davai, griezies tādu litīgu leņķi. Šeit? Jā, māc. Jā. Uj, jūtoj. Nevajag palabi, nebrauksim tur turien, tur pilsā, brauksim apkārt. Nafik, oh my god. Rekur, vēl vienu mašīnā. Tu šito! Pārmetot visu šito! Bļa, tu fuck it! Ko tu dīrs? Dīrs! A viņai bēd nomainēt radiātoru, visu nomainēt un braucat šito. Vārlī, nāmas!
Pa ga apčko, ūdens. Būt, paks. Būt. Ovo astrājas. Ti, tā dzīvē. Jebā. Dēļ, cik sakaisti. Zombiju šreida kaut ko. Viņi teikt, tu esi šeit spies.